Labrīt, šorīt doma laukumā klusums var dzirdēt tikai vēja šalkas, bet jau vakarā jūs arī pieminējāt Polijas televīzijas rīkots koncerts un manu sarunu pievienojas Polijas vēstniece Latvijā Monika Mihališina. Labrīt, Monika! Labrīt! Vispirms jau tad jājautā, koncertu varēs vērot Polijā un citviet pasaulē, bet tas notiek te Latvijā Rīgā. Kāpēc tieši Rīgā? Nu, protams, tas ir sakarā ar to, ka koncerts saucas Mums vieno Baltijas jūrā. Un kas no tam citām pilsētām ir vispār mums, man tā kā Polijas vēstniece svarīgāka tā kā vairāk nekā Rīgā, bet no otras puses mums ir arī tā saprašanas, ka mums kādreiz bija tāda lieliska vēsture, kas mums vienoja Hanzas vēsture, un iepriekšējais koncerts notika Viļņā. Nu, protams, tas ir mazāk Hanzas pilsēta, bet arī valsti, kura ir pie Baltijas jūras krasta. Un tā kā mums ļoti daudz vieno gan vēsture, gan pašreizējās attiecības, gan kultūra, gan arī Latvijas polikas, kas te dzīvo. No, Polijas televīzija pieņēma lēmumu, lai rikot šo lielisko koncertu šeit Rīgā. Koncerts tātad šovakar te Rīgā, bet kā jūs kopumā raksturotu, kādas ir savstarpējās Polijas un Latvijas attiecības? Jūs nedaudz pieminējāt vēsturiskos faktus, bet kāds varbūt šī brīža laikā skatoties, kādas ir savstarpējās attiecības starp Poliju un Latviju? Es ar lielāku prieku varu pateikt, ka ir lieliskas. Mums vieno ne tikai tā kā es teicu vēsturi, bet arī ģeopolitiski mēs esam viena regiona, kas ir ļoti svarīgi arī mēs esam austrum flanka. Mēs to flanku arī stiprinām un skatoties arī no drošības viedokļa, kas ir viens no svarīgākajiem faktoriem. Mēs varam pateikt, ka vienkārši mūsu tagad draudzība, mūsu attiecības ir vienkārši strateģiski svarīgi. Par vakar koncertu atgriežoties, jau šobrīd var vērot te doma laukumā ļoti liela, iespaidīga, grandioza estrāde un tāds pats ir gaidāms arī koncerts. Kas tieši vakarā te nedaudz ieskicējiet notiks, atveriet tādu nelielu priekšskaru, kādi mākslinieki būs dzirdami un redzami te uz skatuves? Nu, vispirms vajag pateikt, ka to, kas notiks šodien vakarā, varēs arī redzēt Poļu skatītāji, Poļu pirmāja programma un arī TVP Vilno. Bet šeit, protams, mēs aicinām visus viesus no Latvijas, no Rīgas iedzīvotājus arī. Būs ļoti daudz labu izpildītāju no Polijas. Daži no tiem, es domāju, ir pazīstami vairāk es teiktu pieaugušajiem skatītājiem, piemēram, Marila Rodoviča, vēl ļoti labi atcerama, bet ir arī, piemēram, Edita Gurņaka, ļoti slavena Poļu dziedātāja, ir arī Krzysztof Strugowski, ļoti labs, ir arī Andrzejs Rybicki, daudz tādu uzvārdu, kas patiešām Polijā ir ļoti slaveni, bet arī būs no Latvijas grupa tautu meitas, arī no Igaunijas, tā kā mēs gribam vienot tās valstis un tos maksliniekus vai tos dziedātājus, kas ir no dažādām Baltijas jūras valstīm. Arī no Zviedrijas būs viena grupa The Visitors, kura izpildīs ABBA hitus. No, koncerts būs ļoti liels, ļoti grandios, kas, es domāju, varētu būt arī svarīgi un interesanti gan īpaši Poliem, es teiktu. Tāpēc, ka būs arī Inese Sulžanoka, kura ir pašlaik TVP World korespondente Latvijā, un viņa stāstīs gan par Rīgu interesantus faktus, gan arī par Polijas kopienu. Es domāju, ka no tāda ziņā, ka mēs vēl runājam par tam attiecībām, protams, tāpēc, ka mums būs arī ļoti labi Poļu
nu, zvaigznes, kas vadīs šo koncertu, un kas ir arī svarīgi minēt, ka mums ir ļoti labā sadarbība vispār starp televīzijām. Domāju vienkārši par iegūtām koncertām, tad es domāju, ka tas ir brīnišķīgi, lai pasvītrot, ka mums ir patiešām izcīlās. Vienas no labākajām, es domāju, vēsturē tas attiecības, par ko es jau runāju, bet arī ekonomiskās šo koncertu sponsorēs poļu Orlen akciju sabiedrība, kura arī šeit Latvijā ir ļoti svarīga. Katrā gadījumā vairāk jāpiemiņ tas, ka būs dzirdamas, skanēs dziesmas gan latviešu valodā, gan poļu valodā, un kā jūs minējāt, tad būs arī interesanti fakti par Rīgu, un es pieļauju, ka arī ne tikai par Rīgu, bet arī par Poliju. Vairāk es domāju, ka tas ir koncerts, kurš grib parādīt arī to Poliem to valstī un Rīgu kā galvas pilsētu. Un es domāju, ka tas ir ļoti labi arī tādā ziņā, ka mēs tagad strādājam Polijas vēstniecībā pie tā, lai attīstīt turismu starp mūsu valstīm. Un es domāju, ka tas būs ļoti svarīgs faktors, lai pastāstīt Poliem par Latviju, lai te brauktu biežāk un arī, protams, Latvieši iepazīstinās ar poļu dziedātājiem, ar poļu kultūru, un es vēl gribētu minēt, ka runāt par kultūru, kurā mums ļoti arī vieno. Jūsu skaistājā pasākumā, lielā izcīlā pasākumā latviešu dzeju un deju svetkos piedalījās šī gada poļu kultūras ministrs, bet arī poļu Seimas spikere. Un viņi bija zem lielā iespaidā vispār ar to grandiozu vispār un tādu augstā līmeņa pasākumu, tad es domāju, ka no tagad mēs dusim varam arī eksportēt mūsu kultūru uz Latviju, uz Rīgu, un mēs ļoti precējamies arī, tā kā es teicu, par to sadarbību un īpaši starp televīzijām. Es domāju, ka vērts vēl minēt, ka drīz Latvijas kabel televīzijas arī kabel kabel, nu tur, kur tehniskās lietas atstāsim, varbūt citām. Es tikai minēšu, tāpēc, ka tas ir svarīgi, ka būs trīs poļu kanāli, kur var arī redzēt Latvijā, jauni kanāli. Un es domāju, ka tas arī ir tāds piemērs mūsu lieliskas sadarbības starp mediju un starp televīziju.